Labrīt, ir pienākusi diena Minecraftā. Un šī jau ir otrā diena, un es jums varu parādīt, kā īsti tad jums to kolu iegūt. Un, lai pa naktī nebūtu jāsēst tumsā garlaicīgi, un jā. Tā tad sākumā es pastīšos Rexis 95 ieteikumu rakt zem mājas. Nu, es uzskatu, ka tas ir diezgan stulbi, bet nu, to mēs tūlīt redzēsim. Paliekāšu pa jumtu, paskaidīšu tūlīt, pārbaudīsim Rexi. Lai ātrāk raktos pa zemi, es sataisīšu tagad lāpstu, viņu taisa apakšā divas nulis ieliekot un augšā vienu koka gabalu, tā būs koka lāpsta. Sataisīšu tādas divas, nu, lai ilgāk varētu rakties, lai nav jāskrienis laika atpakaļ un jātais pa jaunu. Nu, tā, paskatīsimies, uz kura pusi ir kalni. Nē, tur ir jūra, tur mēs neraksimies, nu, labi, raksimies citu pusi. Bet lieta tāda, ka es rakšos dziļāk un man gaismas nebūs. Nē, es būvēšu ciet, Reksim ir stulbs paņēmiens, Reksim neklausiet. Peldēsim pāri okeānu jūrai vai ezeram vai kas tas būtu. Es nopauzēšu un turpināšu tagad pārpeldēšu. Tā, labi, es esmu atpakaļ. Es esmu pāri pārpeldējis, noliekam workbenchu un tagad sataisīsim pīkaksu, jo tā pirmkārt daudz ātrāk izraksies cauri akmeņiem un otrkārt bez viņa tu nemaz nebūs akmeni. Lūk, skatieties, ja ar rokām raksiet, tas būs pirmkārt ļoti ilgi un otrkārt jūs nemaz to akmeni nedabūsiet galu galā. Lūk, nekas neizkrita. Tāpēc vēlkam ārā pīkaksu un rokamies. Ņemot vērā to, ka kalnos dziļāk rokoties tev paliks loģiski tumšāks paliks, ir jācer uz lielu veiksmi. Jā, salūza pikaks, jāstais jauns. Nē, drīzāk es tagad uztaisīju. Es uztaisīju akmens pikaks, kurš ātrāk rokas un ir izturīgāks par koka. Bet pikaks savī, tāpat kā parastais cirvis, viņam ir arī tā zaļā strīpa, un tad, kad viņa aizies līdz beigām, tad vairs nebūs tev viņa saplīsīs. Tāpēc, nu, un aktīvi rokoties diezgan bieži būs jāmaina. Atvainot par kvalitāti, nu, kāda ir tāda ir, to visā neko saprast nevar. Bet, nu, vienalga var pateikt to, ka šeit nekur nav kola. Es laikam nopauzēšu un atgriezīšos, tā kā es atradīšu viņu. Bet vēl tomēr mazliet parakšos. Tur vēl mēģinu kaut ko izrakt. Labi, tad es pāries citu vietu un es nopauzēšu un es atpauzēšu tā, ka es atradīšu kaut ko. Labi. Ceru, tam man veiksies. Lūk, es arī beidzot esmu atradus pikaksus. Pikaksus, ko loru es beidzot esmu atradus. Diemžēl jūs viņu neredzišu tādā tumsā, bet tur viņi ir. Sarakšos tik, cik, nu, cik vajadzētu, kaut kādu 15 varbūt gablaus. Tas jau daudz būtu, pietiek kaut vai ar diviem sākumam. Labi, ejam uz mājām. Pietiek lasītēm uz mājām. Pārpeldēšu pāri un tad arī, nu, lūk, esmu mājās un kā reiz tulīt būs nakts. Un jā, tā, tagad taisam lāpas. Lūk ir mūsu. Jā, sataisīsim nuiņas sākumā. Tad liekam apakšā nuiņas un augšā liekam ogles. Un no viena šādas kombinācijas sanāk četras lāpas. Sataisam cik mums vajag un liekam inventorijā. Nu, lūk. Man sanāca 56. Tagad varam viņas vienkārši ņemam. Un ar labo peles klikšķus sienas liekam. Vai uz zemes liekam. Uj, par augstu uzliku sadaks.
Liekam vienkārši pie sienas. Nu, lūk. Un mums naktī būs gaišs. Nu, arī izliekam ārā. Lai mēs, ja nu gadījumā, pa tumsu skraidam ārā, varam atrast. Nu, lūk. Jā. Nu, varam atradas rekur arī Iron Oru, no kura var sataisīt Iron Ingotus, un no viņiem var taisīt vēl stiprākus pīkaksus. Da jebko. Tagad es taisu noliktavu. Lūk, kas tas veidā jāsaliek dēļi, un jums sanāks tad kā, tā kā noliktava. Un, tur mēs varam likt, ko vien sirdskāro. Sataisīsim vēl vienu tādu pašu, un ieliksim blakus klāt, un sanāks lielāks. Nu, principā būs vairāk vietas iekšā. Un tagad no akmeņiem, kurus iegūvām, arī tāda paša veida kasta sataisam, un tā ir plīts. Un plītī var sakausēt šos te Iron Orus, kurus es ieguvu, un augšā viņus ir jāliek, un apakšā jāliek kols, bet tiemžēl man es visu kolu izlietoju uz lāpām. Nu, ja man būtu es parādītu, nu, tas nav nekas svarīgs. Nu, lūk, un reku parādīšu apāris kombinācijas, ko var sataisīt. No akmens, un principā arī no koka. Lāpes tabu, cirvis. Arī stiprāks un ātrāk izcirtīs. Lūk, šī būs lāpsta, un ar viņu arī daudz ātrāk, un viņa ir izturīgāka, var zemi izrakt daudz ātrāk. Lūk, šitā tālāk. Jā, lūk arī no ārpuses, kā izskatās ar visām lāpām apgaismota māja. Un vēl ir tāda lieta, kā aizmirst nosaukumu, bet ar viņu var sēklas rakt no zemes ārā un vēlāk stādīt. Un izaugs augi, kurus arī varēs taisīt ēst. Paldies, ka skatījāties. Čau!